Lai gan certificētais ārsts un pediatrs Edgars Mednis jau Covid pandēmijas laikā izplatīja melus un puspatiesības gan par pandēmiju, gan vakcināciju, un paralēli tam veselības inspekcija ar administratīvo sodu viņu bija sodījusi par epidemioloģisko noteikumu neievērošanu, Latvijas ārstu biedrības certifikācijas padome šos faktus neuzskatīja par pietiekami nozīmīgiem, lai tos ņemtu vērā resertifikācijas procesā. Šī gada septembrī Edgaram Mednim ārsta certifikāta termiņš pagarināts. Dažas dienas pēc tam, kad bija šī resertifikācija bija notikusi, ne tikai tad parādījās presē pirmie ziņojumi atkal par kaut kādiem papildus viņu izteikumiem, kas varētu tur apšaubīt tad vakcinācijas procesu vai konkrēti kā par bērnu slimnīcas ārstu darbību. Pediatrs Edgars Mednis e-pasta vēstulē norāda, ka jurists viņam ieteicis ar sabiedriskajiem medijiem nerunāt līdz brīdim, kamēr būs noskaidrots jautājums par viņa ārsta certifikātu. Atgādināšu, ka Edgars Mednis sociālajos medijos apšaubīja šajā septembrī mirušā zēna difterijas diagnozi, norādot, ka tai jāpaliek uz profesoras Zavackas sirdsapziņas, kā arī apgalvoja, citēju, roku dzelžu priekš viņas jau tiek spodrināti. Mednis arī izplatīja apgalvojumus, ka zēna vecāku ieskatā bērns noārstēts līdz nāvei, un rakstīja, ka vēl nav bijušas viena bērna bēres, bet jau iespējams tiek gatavotas nākamās. Latvijas pediatru asociācijas valdes locekle Margarita Krauča nosoda Medņa izteikumus, kā arī uzsver, ka šādai ārsta rīcībai, kas tiek paslēpta aiz vārda brīvības, var būt smagas sekas. Dr. Medņa uzstāšanās gan video, gan visur citur ir nosodama tādēļ, ka būtībā viņš ir pat pārkāpis gan Hipokrātes vērestu, gan arī mūsu vakcinācijas noteikumus. Ja ārsts izsaka kaut kādu varbūtību par iespējamo vakcīnu, iedarbību, negatīvu, vairāk kā pati infekcija, tad, protams, tie, kas šaubās vai tie, kam ir zemas zināšanas attiecībā pret vakcināciju, viņi notic tam, ko ārsts ir teicis. Un tas tikai pasliktina šo te vakcinācijas aptveri, kura būtu nodrošinājusi, pilnībā, lai bērns nesaslimtu. Nākamajā nedēļā Latvijas ārstu biedrībā sasaukta ētikas komisijas sēde, kurā komisija vērtēs iespējamos ārsta ētikas pārkāpumus, kā arī to smagumu. Pašreizējā kārtība paredz, kā arī par nopietnu ētikas pārkāpumu ir iespējams apturēt ārsta certifikātu. Taču šis lēmums ir certifikācijas padomes ziņā, kura jāsasauc mēneša laikā pēc ētikas komisijas sēdes. Zendo Zobaloda, Kaspars Markus, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.